Re, viss ēters ir te! Bet Lidija Bārnička ar divām meitām Karīnu un Mariju viena no pirmajām patvērumu no kara šausmām Ukrainā atrada Kuldīgā. Viņi tur dzīvo jau vairāk nekā nedēļu un vakar meitas pirmo reizi devās uz bērndārzu, bet Lidija uz jauno darbu. Маша, пока. Цумики, мы пойдём Марку, да? Счастливо. Пойдёте, покажу группу. Kuldīgā ir saules pieliets rīts. 6-gadīgajai Karīnai un 4-gadīgajai Marijai no Ukrainas šī ir pirmā diena bērndārzā Cīrulītis. Ar to viņas jau nedaudz iepazinušās iepriekšējā dienā, bet nu, kā visi bērni, mammu gaidīs atgriežamies pēcpusdienā. Lai sagādātu krāsainu prieku visiem, mamma Lidija līdzi iedevusi balonus. Savukārt bērni, gaidot abas ukraiņu meitenes, zīmējuši sirsnīgas. Bērndārza vadītāji atzīst, ka šonedēļ vēl redzēs, kā labāk iesaistīt meitenes ikdienā, bet šobrīd viss nepieciešamais ir izdarīts. Veiksmīgi sakārtojās, ka mums ir auklīte, kas ir pati beigusi krievu skolu Kuldīgā. Pielikām viņu klāt vēl šajā grupā kā papildus darbinieki, kas var ar meiteni runāt papildus krieviski. Otrā grupā lielā meitenē mums ir kolektīvā darbinieki, kas paši runā krieviski, un tur arī ir bērni, kas runā krievu valodā ģimenē. Tur problēmas mums nebija. Meitām šī ir pirmā diena bērndārzā, bet Lidijai pirmā darba diena. Viņa ir biroja administratore un būs atbildīgā par Ukrainas bēgļu koordinēšanu Kuldīgas novadā. Lai viņi saprastu, kur viņiem jāvēršas, es viņiem būšu kā informācija pieejamā veidā viņu valodā, ukraiņu un krievu, jo runāju abās valodās. Tā būs ukraiņu informēšana par dažādām lietām. Sākumā darbs atrasts komunālajā saimniecībā pie apzaļumošanas, bet mentore meklējusi atbilstošāk nodarbošanos Lidijas izglītībai. Viņai ir divas augstākās izglītības, kuras izmantotas Kijevā, strādājot ministrijā. Lidija ir no Kijevas, bēgļu gaitās devās jau kara otrajā dienā, tad vēl cerējusi, ka varēs nepamest Ukrainu, bet palikt laukos Vinnicas apgabalā. Tomēr karš strauji tuvojās un bija jāizlemj, kur doties. Vīra māte ieteikusi Kuldīgu, jo te dzīvo viņas jaunības dienu draudzene. Pēc gara un nogurdinoša ceļa Lidija nonāca savā mītnes vietā Kuldīgas novada sporta skolas dienas viesnīcā. Mums ir tāda tradīcija, ka sagaida ciemiņus ar maizi un sāli. Mūsu sagaidīja ar cepumiem un dāvanām. Tas bija īsti laikā. Bērniem atnesa flomasterus, zīmuļus, zīmējumu burnīcas. Viņas uzreiz sāka zīmēt to, ko patiešām mīl darīt. Bez jau Ukrainas civiliedzīvotāju atbalsta likumā paredzētā, Kuldīgā ir iespēja no kara piedzīvotajām šausmām atgūties arī peldbaseinā. Lidija atzīst, ka meitenes par to bijušas īpaši priecīgas, jo Ukrainā peldēt iemācījušās pat ātrāk nekā staigāt, viņi jokojot saka. Pirmais cilvēks, kas palīdzēja saprast Latvijas dažādu dienestu kārtību, bija mentore Nadija Strāzdiņa, kas pati nākus no Ukrainas, bet Kuldīgā dzīvo jau daudzus gadus. Man nebija informācijas, kas var būt. Tagad ir visas man nepieciešamās vajadzības. Man ir ārsts, iedeva talonu sēšanai, ir kur dzīvot. Pirmo dienu es jūtos diskomfortā, es sēdēju un raudāju, man bija bail. Bija bail uz ielas iziet. Nadijai uzrakstīju, ka vajag psihologu. Uzreiz sadabuja psihologu. Bet pamazām Lidija iejūtas arī sabiedriskajā dzīvē un ir pārsteigta, ka tik īsā laikā jau papijusi interesantos un dažādos pasākumos. Tāpat viņa gaida, kad varēs sākt mācīties latviešu valodu. Ieva Benefeldelāns, Peršavicis, Skrundas televīzija.